tiks viesta diezgan liela skaidrība par to, kam būs jāatbild par pērnvasaras lielo ugunsgrēku Rīgas pilī. Tiek izvērtāta arī amatpersonu rīcība, taču galvenais atbildības smagums visticamāk kulsies uz pils būvdarbu veicējiem. Viņi gan iepriekš klajā nāca ar sevi attaisnojošām ekspertīzēm. Un šonadēļ arī tiesas process sākās par kādu diezgan jau aizmirst, bet savulaik ļoti skaļu skandālu. Tiesas priekšā par vidu datubāzes materiālu publiskošanu stājies Neo, jeb Ilmārs Poikāns. Pirms 4 gadiem krīzes smagākajā laikā Neo materiāli rādīja to, cik negribīgi valsts un pašvaldību iestādes un uzņēmumi samazina savu darbinieku algas. Pirmā Neo cīņa viņa tiesas prāvā par to, lai lieta tiktu skatīta atklāt, nevis slēgtā sēdē.